šis gluži nav tas stāsts, kur vienmēr viss izskatās ļoti pozitīvi, bet, manuprāt, ir ļoti liels potenciāls ienest to pozitīvismu šeit. Tātad, jā, es esmu Selīne, es ekonomikas ministrijā izstrādāju manā departamentā visas šīs atbalsta programmas no Eiropas fondiem un dažādiem finanšu instrumentiem, ne tikai ēku energoefektivitātei, bet arī uzņēmumiem. Un, ja mēs raugāmies uz to mūsu mājokļu sektoru, es panākšu varbūt, tad nekas tur baigi priecīgs nav. Mums ir ļoti, ļoti paveicies. Mēs esam rekordisti Eiropā. Mēs esam visvairāk cilvēki, kas dzīvo daudzdzīvokļu ēkās. Vismaz kaut kur mēs esam pirmā vietā, skatoties uz daudzdzīvokļu ēkām. Ir tā, ka šīs ēkas mums ir apmēram 40,000, un, protams, ka lielākā daļa no šīm ēkām ir uzceltas ļoti senos laikos, un pēdējā laikā ēkas, kas tiek celtas jau ar atbilstoši jaunajiem energoefektivitātes standartiem, ir diezgan maz. Ja mēs skatāmies par to, kādas ēkas tad mēs atjaunojam, tad lielākā daļa zina, ka latviešiem ir tāda tendence, ka savā starpā nesadarboties, vai ne? Tas tā kā mums ir, kā tāds gēnos kompliments, varbūt es varu darīt visu viens, kaimiņu man nevajag, bet tad, kad tev vajag to ēku nosiltināt, tad kaimiņiem ir jāsanāk kopā un jārunā. Tikai tas pat ir zinātniski pierādīts, ka Latvijā, teiksim, atkritumu šķirošana, tas, kas viss ir jādara individuāli, tur mēs varam kaut ko sadarīt, bet tur, kur mums ir jāsadarbojas ar kaimiņu, tur mēs ļoti ilgi gaidam, un tāpēc arī ir tā, ka līdz šim lielākā daļa ēkas, kas ir atjaunotas, ir tādas, kurās nav tik daudz dzīvokļu, bet te man jums būs pārsteiguma momenti vairāki, jo mēs esam kaut kādā lielā mērā daudzas lietas salauzuši no 25. gada, kur mums jau nāk arī pavisam lielas daudzdzīvokļu ēkas un piesakās uz atbalstu. Tātad, ja mēs salīdzinām mūsu dzīvojamo fondu ar Eiropas, mēs ļoti labi zinām, ka mēs esam tāda pēdējā klase, energoefektivitātē F klase ir tā, kas dominē. Lielākai daļai vispār nav sapratnes, cik tad viņu ēku patērē, un ticamāk, tajā daļā arī viņi patērē ļoti daudz. Jo cilvēki, kas sāk par to domāt, sāk skatīties, sakot līdz saviem datiem, viņi arī saprot, ka ir kaut kas jādara. Un kas vēl ir interesanti, ja man prasītu, cik tad lielā laikā atmaksājās ēku energoefektivitātes, parasti saku, draugs mīļais, tu esi nepareizi šo sapratis. Ēku energoefektivitāte neatmaksājas. Skaidrs? Neatmaksājas. Tīri tā, finansiāli, tā kā mēs esam pieņēmuši rēķināt, cik tad gados atmaksājas. Mēs varam saules paneļus izrēķināt, mēs varam vēl visādas lietas izrēķināt. No ēku energoefektivitāte, viņa neatmaksājas tādā aspektā, kā mēs tagad kaut ko ieguldīsim, pēc tam mēs kā no bankomāta ņemsim ārā. Tā nav. Ir kaut kādi elementi, kuros mēs ļoti labi jūtam šos uzlabojumus, kas ir mūsu komforts, tas ir mūsu rēķini, tas ir mūsu dzīves apstākļi, un to, ko mēs nevaram izmērīt, ka šis ēkas stāvoklis uzlabojās. Tā ir drošība. Tas ir tas, kurā vidē mēs dzīvojam. Un, ja mēs skatāmies, kāpēc neatmaksājās, tad tas vienmēr ir saistīts ar to, ka, ja mēs gribam, lai atmaksājas, mēs varam ļoti ātri to izdarīt. Viens zvans Rīgas siltumam un viss būs atrisināts. Tātad tarifu jautājums to ietekmē. Un, ja zemāks tarifs, tad mums arī ir ilgs tas atmaksāšanās periods. Bet mēs jau gribam to zemo tarifu, mēs gribam to lēto siltumu, vai ne? Lūk. Tāpēc kas mums palīdz vispār saņemties šai ēku energoefektivitātei? Tas ir tas, ka mums dod kāds kaut ko pa velti. Un mēs esam tik veiksmīgā situācijā, ka lielu daļu no Eiropas Savienības, no visu mūsu, jūsu, manu, visu mūsu nodokļu maksātāju naudas mēs atgriežam kā publiskajos fondos, Eiropas Savienības fondos. Un tātad Eiropas Savienības fondi mums ir pazīstami jau no 20. gada, kur mēs jau esam tiešām ilgus gadus mēģinājuši investēt dažādos veidos, lai atgūtu šo gan labklājību, lai izlīdzinātos ar Eiropas līmeni. Un te mums ir jāsaka tā, ka visa ēku energoefektivitāte pēdējos 15 gados arī ir balstījusies tikai un vienīgi uz šo publisko finansējumu pieejamību, kas ir šie Eiropas fondi. Pēdējā vēl viena programma, kas mums bija zinām, ir atvesļošanās noturības mehānismu fonds. Bet viss šī ir mūsu publiskā nauda. Un tāpēc arī, ja mums kādreiz kāds jautā, kāpēc ir kaut kāds atskaits jāpild, kāpēc ir kādi dokumenti jādara, kāpēc man tur kaut kas jāmēra, tāpēc, ka tā ir mūsu nauda. Mēs gribam zināt, cik viņa efektīvi tiek iztērēta, vai ne?
Un forši, ka mums Eiropa dod, tas ir mūsu dāvinājums, tas ir tas, ko mēs varam izmantot mūsu labā. Un man no tā, ka es savu naudu padalos ar citiem, ir labs ieguvums, jo mēs samazinām sega emisijas, mēs samazinām kopējo valsts atkarību no enerģijas, no importa. Taču jāskatās, ka visvairāk iegūst, protams, šīs ēkas īpašnieks. Un tie gudrie cilvēki, kas ir paspējuši pieteikties, apsveicu, tiešām arī ir izmantojuši uz pilnu programmu šo te iespēju, ka ir parasti bijis pieejams grants. Nu, pēdējā laikā mums tas ir kā finanšu instruments, kur mēs arī esam atraduši veidu, kā iedot šo te atbalstu ne tikai granta veidā, jeb tādā atlaides veidā, bet arī palīdzēt nofinansēt visu šo projektu, kas ir aizdevums un aizdevuma garantija. Tātad jūs varat izvēlēties, vai šis aizdevums tiks ņemts Komercbankā, vai tas tiks ņemts no Altuma, kur ir jau, zinām, fiksēta arī šī te kredītprocentu likme. Un tālāk tad mēs arī atdodam šo te pusīti lielākā mērā naudu atpakaļ, tad, kad tiek pabeigts projekts. Bet no sākuma tad jums palīdz visu pilnu sektoru, pilnu servisu nodrošināt šie te starpnieki, jeb varētu viņus arī saukt kā vienas pieturas aģentūrām, kas bijis kādreiz Lijā, tagad tas ir Altumā. Nu, pēdējā laikā mēs skatāmies uz šiem te skaitļiem, nu, atkal tāds mazliet pesimisms kaut kur, kaut kāda neticība, kā mēs sasniegsim 50. gada mērķus. Skaidrs, ka mums līdz 50. gadam ir, nu, tā izmaksu efektīvi ir jāatjauno 26,000 daudzdzīvokļu ēkas. Tad mēs tā mazliet iepauzējam un saprotam, ka apmēram 1800 mēs esam šo laiku atbalstījušas. Nu, un tas ir kaut 7% no visa šī mērķa. Skaidrs, ka tas temps ir nenormāli lēns. Un kāpēc atkal te ir ļoti daudz var ar skaitļiem, ar faktiem argumentēt, tas taču visiem ir izdevīgi, tas visiem ir saprotams, ka ir jārenovē, ka ir jāsiltina. Un tad tur ir tā psiholoģija, kur īstenībā es no savām inženierzinātnēm nevaru pabeigt savu doktora grādu, jo īstenībā tā psiholoģija ir pie visa vainīga. Nevis tā nauda, nevis tas tehniskais nodrošinājums, bet tā cilvēka domāšana. Jo, kā jau arī Aija teica, no tāpēc līdz tāpetei, jeb negribēšana domāt ārā. Bet kas ir labi? Mēs varam katru šo ēku apskatīties, mēs varam viņai izsekot līdzi, kā viņai ir gājis. Mēs mēram, kā tad cilvēkiem sokas ar šo procesu. Un mums ir 15 gadus, nu jau bija nesen 15 gadu apbalvošana arī Latvijā energoefektīvākajām ēkām, kur mēs mēģinām apkopot šos cilvēku stāstus un arī tehniskos stāstus, kur mēs varam apskatīties, cik tad bija patēriņš pirms, cik bija patēriņš pēc. Mums ir šī komunikācijas kampaņa Dzīvo siltāk, kas, principā mēs darām visu pēc priekšrakstiem, kā vajadzētu darīt. Informācijas ir, naudas vienmēr ir bijusi. Tā kā pieejams viss šis ir bijis, bet tāpat tā efektivitāte nav bijusi tik lielā mērā, tad tas temps tāds bijis. Nu, lūk, varbūt jūs atceraties, ka kādreiz bija tā, ka nauda ir, un jo es redzu, ka šeit daudz pašvaldību pārstāvji un arī tādi, kas palīdz cilvēkiem tieši ar šo ēku renovāciju, ka nauda ir bijusi pieejama, bet neviens nepiesakās. Un tu vari viņus spiest, vilkt, motivēt, iet uz kopsapulcēm, runāt, darīt, un nekas nenotiek. Un tad, voilà, ir pēdējā mūsu programma, kas ir Eiropas fondu programma no 21. līdz 27. gadam, kur mēs ieviesām ļoti daudz izmaiņas. Tieši tāpēc, ka mēs sapratām, ka faktiski tas iepriekšējais mehānisms nestrādā. Ja kaut kas nestrādā, tad ir risks, mēs varam mainīt un saprast, ka arī nestrādā, bet mēs varam tiešām riskēt un ieviest un skatīties. Jo ļoti daudz lietas no tām, ko mēs ieviesām kā uzlabojumu, varbūt līdz galam visiem vēl joprojām nepatīk, bet tā realitāte ir tāda, ka faktiski visa nauda tika norezervēta mēneša pusotra laikā. Īstenībā mēneša laikā pirmajā dienā pieteicās 115 kaut kur projekti, kas ir tāds rekords, un šīs aizgāja tiešām kā karsti pīrādziņi. Jo, protams, kas bija tas veiksmes faktors, par to mēs vēl varētu arī diskusijā parunāt, bet es uzskatu, ka ļoti daudz bija svarīga šī informācija, priekšnoteikumi, ka ir zināms spēles noteikumi, kas tad būs, ko mēs sagaidām, cik tad būs kāds atbalsts. Plus bija iespēja arī no ļoti daudziem šiem te vienas pieturas aģentūras vai palīgiem, ēkas čempioniem, bija iespējams uzzināt, kā tad labāk sagatavoties. Un te, piemēram, tas stāsts, kur man ir praktiski pieredze no Rīgas, arī esot kā pašvaldības deputātei, kur mēs izveidojām Rīgas enerģētikas aģentūru, faktiski izveidojām kā vienas pieturas aģentūru. Un šī aģentūra strādāja ar to, ka viņi uzrunāja iedzīvotājus, gāja uz kopsapulcēm, palīdzēja gatavot tehnisko dokumentāciju, turklāt tika arī piešķirts finansiāls atbalstam.
Līdzīgs viens pieturas aģentūras princips bija arī Altumā. Altumā arī ir energogrāns pieejams. Varbūt viņš mazliet vēlāk sākās, nekā tas būtu pēc labās prakses. Bet faktiski doma tāda, jo mēs labāk sagatavojam, jo arī ātrāk šis pieteikšanās temps notiek tad, kad šī nauda ir pieejama. Un kā es smējos kolēģiem, es gribu tiekties uz to Eiropas līmeni, kur dažās stundās faktiski izsmeļ šo naudu, jo tā ir, tā kā Aija teica, lētā nauda, publiskā nauda, pieejamā nauda. Un bez tās var darīt. Un daudz saka, ka man nevajag to birokrātiju, ko mēs esam absolūti nominimizējuši, bet nāk tas vecais tā pieredzīt, viņi velkās līdzi, ka liekas, ka tas ir grūti, ka tas ir sarežģīti, bet īstenībā, kur ir 355 projekti par 173 miljoniem, šobrīd ir ieviešanā, un mums ir mega liela rinda. Mēs esam uztaisījuši arī mega lielu rindu, kur mēs ceram, ka mēs arī varēsim atbalstīt tuvākā laikā arī tos, kas stāv rindā, un vēl paplašināt šo atbalstu. Par nosacījumiem jūs jau zinat, ka mērķis ir tātad ietaupīt enerģiju. Tas, ko mums uzliek par pienākumu šobrīd un līdz šim ir bijis tie 30%, mēs runājam par primāro gala enerģijas patēriņu samazinājumu. Un šeit ir būtiski, ka pirms tam mēs esam vairāk skatījušies par siltumā šim te patēriņiem, tad tagad mēs skatāmies primāro enerģijas patēriņu, un kas vēl ir tāds būtisks arī aspekts, ka šo var ļoti viegli noskaidrot. Faktiski, jebkurš siltumapgādes operators arī šo informāciju sniedz. Un, piemēram, Rīgā tagad ir arī GeoRīga, kur var ieiet un apskatīt pa ēkām kartē, kāds ir patēriņš ēkām. Tā nav vispār nekāda sensitīva informācija. Var arī skatīties no siltumapgādes uzņēmumu lapās, kur ir šī informācija pieejama. Un var noskaidrot, cik tad jūs patērēt, cik apmēram ietaupīt. Un ir arī pieejams dažādas vadlīnijas, kā var aprēķināt, piemēram, jumtu nosiltinot, jau gandrīz tos 30 var sasniegt, tādā vidējā mājā, kā mums ir pierasts. Un tad kapitāla atlaide mums ir 40% apmērā, bet mums ir dažas nianses, ko mēs ieviesām, ka tie, kas ir pastrādājuši efektīvāk, tiem būs lielāks atbalsts. Bet vēl pa vidu, šis gan ir jums blakus reģions, Latgales reģions, kur mēs esam secinājuši, ka tiešām skatoties uz tiem skaitļiem, ļoti, ļoti švaki ir gājis pēdējos gadus. Visās programmās Latgales reģionā ir ļoti švaki bijis. Un tāpēc mēs domājām ilgi un dikti, kā mēs varētu viņus motivēt. Un mēs sapratām, ka pirmām kārtām tāda vidēja māja, tur 3 līdz 5 miljoni, tas nedara Latgales reģionam, kur ir vispārējā ekonomiskā situācija arī diezgan zema. Bet tā Eiropas komisija mums prasa tos 30%, un mazāk mēs arī nevaram dot. Un, lai sasniegtu tos 30%, ir tas, tā renovācija jāveic, lai būtu pilnīga, lai būtu šis ietaupījuma mērķis sasniegts. Un tad mēs izvingrojām tādu situāciju, ka mums lielākā daļa mājas, kā jūs zinat, ietaupa vismaz 40, pat 70% tajā kopējā lielajā programmā šo te enerģiju. Tas nodrošina to, ka, ja dažas mājas ietaupīs mazliet mazāk, tad mums tā kopējā vienalga būs tie 30% sasniegt. Un tad izrēķinot to, mēs 10 miljonus arī novirzījām specifiski Latgales programmai, kur mēs arī esam paredzējuši atbalstu. Un šī ir vienīgā programma, kas vēl joprojām ir atvērta, jo pārējā ar milzu rindām ir noslēgusies, ka šajā reģionā esošās ēkas var pieteikties uz mazo siltināšanu, kas ir tāda logu nomaiņa, durvju nomaiņa vismaz 10%, lai sasniegtu. Tā kā tur ir mazāks grantu līmenis, līdz 80 000 pieejams, bet faktiski to var izdarīt, lai tāds kā treniņš būtu, lai vismaz būtu vēlme sākt kaut ko darīt un nesākt ar milzu summām, kas vienmēr bijis tāds mazliet grūti, tad sākt ar mazajām summām. Lūk, un tad mēs zinām to realitāti, kā zinat tās apmestās fasādes, jeb slapjās fasādes, kā vēl viņas sauc. Vienkārši tāds parastā siltināšana. Tur parastā siltināšana vairs nav modē. Tas ir tāds aizgājis etaps, lai gan daži vēl joprojām ar to metodu strādā. Tas ir tā, ka māja izstās vienkārši tā kā parasta māja, aplapināta ar apmetumu, un tādā veidā arī var nosiltināt, un tas viss ir strādājis, visus 10-15 gadus šādas ēkas ir bijušas, un tādas mums kalpo, bet mēs zinām, ka var vēl labāk. Un foršās mājas ir tās, kuras ar tādām plāksnītēm koki ir. Un tas ir šīs saucamās ventilējumās fasādes, jo, kā mēs zinām, ventilācija ir būtisks apsvērums arī šajās ēkās, lai neveidotos pelējums, mitrums un tā tālāk, kas bija tas mīts, par ko tika sabojāts vispār viss siltināšanas šis te jautājums Latvijā, ka kāds no sākuma bija uztaisījis šo apmesto fasādi, varbūt nebija ielikt pareizi ventilāciju, un tad visi tagad es negribu siltināt ēku, jo man tur būs pelējums vai vēl kaut kas. Tas vispār sen pagātni, tā vairs nenotiek. Un,
Bet cilvēki zina, ka ventilējumās fasādes izskatās daudz glītāk. Viņas ir daudz vieglāk arī pēc tam nomainīt, ja kāda plāksnīte tur sabojājas, un kas mums ir tas efekts komfortam. Un šī metode maksā nedaudz dārgāk, bet šai metodei mēs piešķīrām mazliet lielāku atbalsta intensitāti. Ja parastajai apmestējai būtu 40, tad šeit 45. Un šis ir mūsu populārākais šobrīd ejošākais projektu piegājiens. Bet mēs gājām vēl uz priekšu. Kas ir dzirdējis, kā Igaunijā siltina? Visi zina, ka Igaunijā viss baigi labi, vai ne? Igaunijā vienmēr viss labāk un tā. Bet, nav jau vairs tik traki. Ir Latvijā arī viss notiek, un Latvija mācās ne tikai no Igaunijas, bet arī no citām valstīm. Bet, rūpnieciski ražotie koka karkas paneļi mums ir pilnīgs jaunums. Turklāt mēs negribam, lai jūs visi, kas šo metodu izvēlās, taisa pēc igauņu metodas, bet mēs gribētu, lai Latvija taču ir koksnes valsts, vai ne? Mums ir ļoti daudz mežu, mums ir koksne, un koksnē jāizmanto kaut kas ar pievienot augstu vērtību. Lūk, tādēļ mums ir papildus valsts atbalsts šai programmai, specifiski 10 pilotu projektiem, bet pārējie, kas vēlas ar šo metodi arī atjaunot ēkas, varēja saņemt 50% kapitāla atlaidi, tātad 50% kapitāla atlaidi, plus vēl katrai ēkai ir klāt 150 000. Tāpēc, ka mums vajag šos projektus, lai mēs varētu parādīt dzīvē, kā viņi strādā, kāds ir tas Latvijas piegājiens, kāds ir Latvijas modelis un kas ir te būtiski. Koka karkasa paneļi, tas, ka viņi ražot no koka, un koks ir ilgspējīgs materiāls un elpojošs un tā tālāk, un izskatās skaisti, tas ir viens. Otrs ir, kur mums vienmēr ir tā problēma, kad mums siltina ēkas. Jūs varbūt zinat, ka tās ēkas tiek ietērtas tādā kosmosā, vai ne? Viņas ar tām sastatnēm, tad tur tādi, neglīts viņas ir, un tādas viņas stāv baigi ilgi. Vismaz man no pieredzes viņas redzu, viņas pusgadu var nostāvēt tā vai pat ilgāk. Ja vēl tur kāda aizķeršanās nedod Dievs, kā tie iekšējā iedzīvotāji jūtās. Lūk, tad šī metode ir tā, kas pasaka, ka jums to siltināšanas procesu var izdarīt īstenībā 5 dienās. Kā tas notiek īsumā? Es zinu, ka ir zinātāji šeit auditorijā, bet es redzu arī, ka ir tādi, kam vajag varbūt vairāk pastāstīt, un mūsu mājaslapā arī var paskatīties par šo informāciju vairāk, ir arī koka klāstera mājaslapā. Bet princips ir tāds, visa uzmērīšana notiek digitāli, kas mums ļauj saprast to precizitāti. Katrai ēkai ir unikāli, jo mums ir zināms, ka ir tipveidi projekti, ir vēl visādi, un mājas jau viss ir vienāds, bet arī mums zobi visiem vienādi, bet pie zobārsta mēs ejam, uz katram ir savs, vai ne, zobu ārstēšanas modelis. Un līdzīgi ir ar ēkām, kad mēs sākam viņus uzmērīt, mēs saprotam, ka tās ēkas, tur sienas atšķirās, un pat vienai Hruščova tipa mājai viņai atšķirsies sienas, augstumi, tur griezti, viss, viņas ir tur šķības, greizes, kā jau pierasts. Lūk, tad šajā metodē ir 3D uzmērīšana, kas paredz to, ka perfekti tiek piemērīts tieši tajā ēkai, un risinājums tiek pēc tam tālāk rūpnīcā izgatavots. Rūpnīcā tā izgatavošana var notikt mazliet ilgāk, īpaši vēl tagad, kad mums Latvijas uzņēmumi ir sasparojušies un mēģina piedāvāt arī Latvijā ražot šos te koka paneļus, bet tie, kas ražo moduļu mājas, viņi arī praktiski var uz šo pārorientēties. Tad, lūk, pēc tam tā sastatne nav nemaz jāliek. Tur var uzlikt, tur ir tāds stiprinājums, kas ir tas pats būtiskākais elements, kur ir svarīgi arī saprast šo ēkas tehnisko stāvokli un kā tur to ventilāciju iedabūt iekšā. Bet tālāk tas darbs uz vietas, kad tie rūpnieciski ražotie paneļi ir atnākuši, ir tā kā ar Lego klucīšiem faktiski. Un tas aizņem maz laika, tas ir efektīvi, tas ir precīzi un tas dod vēl papildus ieguvumu arī šajā programmā. Noreklamēju tā, ka baigi gribētos vēl kādam piešķirt šo finansējumu, bet mums ir jau gaidītāji rindā. Tātad šai programmai, šo papildus atbalstu, mēs dodam vēl speciāli 10 ēkām, kas būs tās pionieru mājas, kuras arī cerams neiebildīs, ka mēs pēc tam pie viņiem iesim, fotografēsim un intervēsim un skatīsimies, kā tad iet ar šo procesu ieviešanu. Mums ir 5 jau rindā. Tātad, ja kādu no šīm 10 vēl nevarēs, tad mums ir vēl 5 rindā, tā kā mums ir mērķis sasniegt šīs 10, lai nav jāved uz Igauniju skatīties, lai var Latvijā saprast un tiešām šo metodu attīstīt. Lūk, un te vēl ir tāda vēl viena elementa pievienošana, kur mēs arī gan Rīgā strādājot sapratu, ka kvartāls tas strādā, un ja mēs varam kaut ko izdarīt 3 mājas kopā, tad tas izskatās daudz skaistāk. Pirmkārt, tas ir skaistāk, otrkārt, tam vajadzētu būt arī efektīvāk un lētāk, vai ne? Dzīvē vēl ne visur vienmēr sanāk šis pārējais aspekts par to lētāk un ērtāk.
Katra māja vienojas par savu projektu atsevišķi, bet iesniedz kopā. Iesniedzot atzīmēja ķeksīti, ka ies kvartālā, un tad arī Altums izveidoja šo metodi, kādā veidā varēja pieteikties ēkas atsevišķi ejot, bet izveidot kvartālus. Mums šobrīd ir 18 kvartāli. 18 kvartāli. Tas ir diezgan labs rādītājs, man liekas, priekš tā, ka mēs pirmo reizi kaut ko šādu mēģinām. Šeit arī bija papildus kapitāla atlaide lielāka. Un, mums tur bija pat diskusijas, kas ir kvartāls, kā tas izskatās, sūtīja mums kartē bildes. Un mēs tiešām ļoti nācām pretī, lai tās mājas, kas daudz maz atrodas kaut kādā vienā tādā kopskatā, lai viņas arī tiktu ieskaitīts kā kvartāls. Jo tiešām mums tas mērķis nebija tāds strīdēties, lai kāds netiek, bet tieši otrādi, ja kāds var tikt un paķert līdz kaimiņu māju, lai varētu pieteikties šajā programmā. Un tad mums ir arī šie kvartāli. Par atbalstāmajām darbībām plus mīnus viss ir bijis līdz šim tāpat, izņemot tas, ka šeit bija arī saistīts ar ēkas ilgtspēju un to visu, kas saistās ar jūsu ēkas ilgtspēju. Mēs arī uzskatījām kā atbilstošu aktivitāti. Tātad šeit varēja arī liftus pieteikt, bet vienkārši jāņem vērā, ka liftu nomaiņa ir dārga. Salīdzinoši ar šīm projektu izmaksām viņi nesniegs tik lielu energoefektivitāti, tad viņi padzīs uz leju energoefektivitāti un palielinās to izmaksu. Tā kā iedzīvotāji varēja šo izvēlēties arī. Lūk, un ko mēs te izdarījām vēl citādāk, mēs mēģinājām vienoties ar tām bankām. Atcerieties to stāstu, ka bankas prasīja atteikumu pierādīt ar papīru. Un tātad katram cilvēkam pirms tam vajadzēja šeit kopībai aiziet uz banku un dabūt atteikumu, un tikai tad viņas varēja ņemt no Altuma aizdevumu. Mēs panācām ar bankām vienošanos, un šo mēs noņēmām, jo skaidrs, ka Altums ir lētāks, tas aizdevums ir lētāks, un skaidrs, ka bankas negrib ar to konkurēt, un viņas arī nevar, jo viņām ir Eiribors un vēl visi citi pārējie riski jāieceno, bet, diemžēl, jāsaprot, ka tā mūsu atbalsta programma ir tik, cik viņi ir, pēc tam viņa nav, un bankas arī var tad tālāk turpināt šo sadarbību. Tātad to lēto naudu saucamo, jeb Eiropas fondu naudu mēs gribējām, lai pēc iespējas ātrāk, lai nav šķēršu šajā jautājumā, un lai visi var pieteikties tur, kur grib arī pēc aizdevuma. Tā kā šeit mēs esam panākuši to, ka iesniedzot pieteikumu, bankas saņem informāciju, un bankas drīkst uzrunāt tos projektu īstenotājus un piedāvāt savus piedāvājumus. Bet nav obligāti, viņiem jāņem no bankām, viņi var izvērtēt. Un šajā programmā tiešām arī ir tādi, kas ņem no bankām, un, lai gan Altumā sanāk finansiāli it kā lētāk, bet ir dažādi apsvērumi, jā, un bankas tad uzzina šo informāciju, uzrunā, un Altums tad arī šeit kā tāds kontaktpunkts var darboties. Un mēs arī atvieglojām šo pieteikšanās procesu, kā jau es arī teicu par to, ka faktiski mērķis ir tāds, dabūt šo te klientu, lai viņš piesakās, un tad ar viņu var strādāt, jo lai nav tas variants, kā mums bija pirms tam, ka nav neviens, kas piesakās, un tad mēs atkal, ja mums ir nauda pieejama, un ja tā nauda ir pieejama, tad no Eiropas fondu līdzekļiem tas arī ir ļoti neefektīvs veids, kā mēs apsaimniekojam šos finanšu līdzekļus, ja nauda stāv, un ja nepiesakās, tas nozīmē, viņi nav vajadzīgi. Mēs visi zinām, ka daudz dzīvokļu ēkas Latvijā, šis ir vajadzīgs. Tāpat arī šeit mēs izmantojām jauno metodi, kas paredz arī iespēju atvieglot energosertifikāciju, proti vienkāršotais, ja būs datiem balstītais certifikāts, kur nav jāveic pilnais energoaudits, bet pietiek ar patēriņu datiem, ko jebkurš var ērti paskatīties. Un es atkal negribu reklamēt savu Rīgu, bet Geo Rīga, piemēram, var ieiet iekšā un pateicoties Rīgas enerģētikas aģentūrai arī tur savadīti visi šie dati un visu var vienā skaisti profilā atrast šo informāciju. Un par rezultātiem, kā jums liekas, kur visaktīvākā valsts pilsēta šajā programmā? Tā, kura vienmēr ir pelta un pērta. Un Aija pat nepieminēja. Jā, vislielākā aktivitāte bija šoreiz no Rīgas, kas arī parāda to, ka Rīgā beidzot sakustējies tas ilgi gaidītais princips, kā strādā gan enerģētikas aģentūra, gan Rīgas nama pārvaldnieks, un ir šie mērķi uzstādīti. Ja mēs skatāmies par Vidzemi, tad arī diezgan labs rezultāts, un Vidzeme arī vienmēr ir bijusi tā, kas ir diezgan arī bijusi aktīva šajās programmās. Tā kā paldies arī Vidzemes plānošanas reģionam, kurš, manuprāt, es bieži vien nosaucu Vidzemes aģentūra enerģētikas, jo jūs esat kā enerģētikas aģentūra un bieži vien šo funkciju arī pildat.
Un par to, kāda tad mums ir tā statistika, kā es teicu, mums ir 64 mājas, kas sadalās pa 18 kvartāliem, kas ir tāds jauninājums, tad mums ir 15 pilnīgi jauns, pilnīgi nebijis nekad ar koka karkas siltinātās ēkas, un ventilējumās fasādes ir tā kā topā, kā jūs redzat, apmestās fasādes ir 80 un 180 ir ventilējumās, kas parāda arī jau tas pieprasījums rodās lielāks pēc šīm ventilējumām fasādēm, un es ceru, viņas arī kļūst mazliet lētāks, vienkāršāks un pieejamākas, un šī metode tiešām arī aizies. Un lielākā daļa ir izmantojuši to iespēju, ka mums arī programmā varēja iesniegt pieteikums bez izstrādātas pilnas tehniskās dokumentācijas, un tad to izstrādāt laika gaitā. Mēs rūpīgi sekojam līdz šiem termiņiem, lai nebūtu tā, ka kāds iesniedz un gaida un aizmirst par šo. Tagad tas vairs tā nenotiek, jo visi zina, ka naudas vairāk šobrīd nav pieejams un ir rinda izveidota, tad līdz ar to mēs ļoti rūpīgi sekojam līdz tiem termiņiem. Mums pirmais termiņš bija 4 mēneši, kurā bija jāiesniedz jau nākamie soļi, lai parādītu to, ka tiešām cilvēki kaut ko dara un darbojas efektīvi šajā jomā. Un jāsaka godīgi, ja mums vienmēr ir bijis tā, ka mums kaut kāds 30% atkritums veidojās no šīs programmas intereses, tad šeit mēs vēl vērojam ļoti labu tādu turēšanos pie mērķa un arī pie termiņiem. Jo nav jau citu variantu, ja pirms tam vienmēr varēja izdomāt, ka būs jau tā nauda, neviens jau nepiesakās. Tad šobrīd, es gribētu, lai mēs no šī pasākuma šodien aizjām tiešām ar to sajūtu, ka es jums apgāžu to mītu. Tātad nauda bija, visa nauda izsmelta. Nav tā, ka kūtri cilvēki rindā gaida. Nauda ir bijusi, viņa vairs nav šobrīd. Par to, kas būs, es pastāstīšu, bet tas ir mīts, ja, ka nepiesakās. Un otrs mīts ir par to, ka šausmīgi sarežģīta programma. Jo, ja viņi būtu sarežģīti, tik ātri nepieteiktos, vai ne? Labi, par finansējumu turpmāk. Mēs esam, un godīgi sakot, es jau cerēju, ka tik ātri paņem šo naudu. Mēs jau sākām strādāt ar to, ka, lai varētu mēģināt no visām malām citur, kur vien var dabūt naudu, lai tas aiziet daudzdzīvokļiem, jo mēs visi zinām, ka tā ir mūsu problēma numur 1, un šajos daudzdzīvokļos dzīvo lielākā daļa sabiedrības, un tiešām arī bez šī publiskā granta tā siltināšana nav iespējama. Tātad tas, ko mēs prasam no dažādām citām programmām, kurās neveicās tik labi, tāpēc atkal atgādinu par to, ka ja kāda programma Eiropas fondos neiet tik ātri pēc plāna, viņi stāv, tad agri vai vēl viņi visticamāk kaut kur pārdalīs. Tas ir viens. Otrs ir sociālais klimata fonds, kas ir vēl viena tāda, īstenībā veselas prezentācijas vērta tēma. Kā mēs zinām, visa šī pāreja uz zaļo kursu, klimata neutralitāte, kas ir vārdi, kas jau ir iegūši tādu negatīvu rezonanci sabiedrībā, kas ir vispār ok, jo tas pats atbalsta elektroauto, vai ne? Ir kaut kādas lietas, kur mēs parādām, ka mums vajag atbalstīt to zaļo, bet viņš maksā dārgi un kas pie viņa tiek, kas var atļauties. Bet taisnīga pārkārtošanās, sociāli taisnīga pārkārtošanās uz šo zaļo kursu ir tāda, kurā arī šie sociāli neaizsargātie cilvēki var saņemt šo. Un īstenībā, kam tad tas atbalsts primāri būtu jāmērķē? Ne jau tiem, kas var kaut ko atļauties un atļausies dārgāku, bet tiem, kam būtu jānosac šīs savas pamatvajadzības un siltums. Vēlme dzīvot siltā, komfortablā mājoklī Latvijā, manuprāt, ir pamatvajadzība. Tā kā sociālais klimata fonds risina šos aspektus. Viņš risina enerģētisko nabadzību, plus viņš ir sasaistīts ar ETS2, kas, ja man jāsaka, vienkāršā valodā ir tas, ka viss kļūst dārgāks, un kurš no tā cietīs vairāk? Viss nē, fosilais, tas, kas piesārņo. Un šeit ir paredzēts atsevišķs atbalsts, un mēs esam arī pieteikušies uz 130 apmēram miljonu mums ir paredzēts tieši daudzdzīvokļu ēku atjaunošanai šajā fondā. Tas, kā tas tiks ieviests, joprojām ir vēl diskusijās ar Eiropas komisiju, kur mēs sakam, mēs jau tā esam visi enerģētiski nabadzīgi. Mēs dzīvojam F klasē, un tā ir enerģētiskā nabadzība. Bet Eiropas komisija saka, nē. Tur ir ļoti smalka tā līnija, kā mēs mēģinam tiešām no šiem instrumentiem. Es jums gribu arī iedot šo sajūtu, ka tiešām Latvijas ierēģi mēģina darīt. Es esmu dzirdējis kā KEMS, gan ekonomikas ministrija. Mēs tiešām mēģinam diskutēt ar Eiropas komisiju un panākt labvēlīgāks nosacījums Latvijai, lai nebūtu tā, ka mēs arī iekrītam tā ķeksītī kā vidēji Eiropā. Mēs sakam, nē, mēs tomēr esam pelnījuši bišķi vairāk šo naudu plašāk izmantot. Tā kā tas varētu būt viens no variantiem, kas parādīsies jau no 26. gada vidus, un arī no
no nākamā gada perioda, kas ir tas saucamais daudzgadu budžets, arī, protams, cerams, ka būs šīs te, mēs esam vismaz savu prasību pieteikuši ar krietnu uzviju vismaz reiz 10 kā tagad. Un tad ir tas variants, kurā ieslēdzās šī Komercbanka elements. Mēs esam nepārtrauktās diskusijās ar Finanšu nozares asociāciju, kur mēs mēģinam arī saprast, kā tad varētu citus atbalsta instrumentus veicināt, lai nebūtu tā, ka mēs esam tikai no publiskajiem līdzekļiem atkarīgi. Taču jāsaka, ka nesen bija Latvijas bankai šāds pētījums, kurš parādīja to, ka energoefektivitāte īstenībā bez šī granta elementa neatmaksājās un ka sabiedrība nav gatava tam. Vai viņi būs gatavi, ja nebūs citu variantu, tas arī varētu būt vēl diskusijas vērts. Nu ko mums Eiropa vēl prasa? Es saprotu, ka likās pusstunda ir daudz, bet renovācija. Kas mūsu valstī šobrīd arī ir svarīgi, ir saprast to ilgtermiņu plānu. Kāds tad ir tas ilgtermiņa redzējums? Cik jārenovē, kāda trajektorija, kādā ātrumā, ar kādiem rīcību politikas instrumentiem to darīt. Pie visa šī strādā man kolēģi arī ekonomikas ministrijā, kas ir pie šī jaunā renovācijas plāna izstrādes piesaistīti. Un šeit šobrīd notiek tāda īsta datu inventarizācija. Tad saprast, kas tad ir mūsu esošais dzīvojamais fonds, kādā stāvoklī viņš ir. Un ar kādiem instrumentiem mēs varam panākt kādus rezultātus. Un tas lielā mērā noteiks gan rīcība politikas, gan arī kā finansējums tiks plānots un pārlīdz nacionālā līmenī, kas mums arī tad ietekmēs šo te nākotnes attīstību mājokļu jomā, jo pirms vēlēšanām bieži vien mēs dzirdam, ka mājokļi ir svarīgi un es ļoti gribētu redzēt, ka mājokļi ir svarīgi arī nacionālā budžeta izpratnē, jo skaidrs, ka ja Eiropas fondu nauda beidzās, tad ir jādomā, kā to risināt. Tātad mērķgrupa iesaista, prasat, gaidat. Jums ir visas tiesības arī būt tiešām uzstājīgiem prasīt par šo renovācijas plānu, jo jūs esat tie, kas dara un zinat arī par pašvaldības situāciju un vajadzībām. Tā kā noteikti es ceru, ka būs arī plašas diskusijas par to, kāda tā trajektorija tiks izvēlēta, kādas rīcība politikas un kā tad mēs nākotnē tiksim pie jaunā renovācijas plāna. Un šī ir tāda tēma, par ko mēs vēl šodien diskutēsim, bet es īsi gribēju iezīmēt, ka šī ir arī Eiropas komisijas prasība jaunajā ēku energosnieguma direktīvā, kas paredz, ka ir jāveido šāda vienas pieturas aģentūra, kas ir tādā nacionālā līmenī aģentūra, un šeit es atļāvos izmantot, man tiešām likās fantastisks atvieglojums, kad šī mājaslapa parādījās. Jo man zvanīja ļoti daudz cilvēku, man joprojām gan Rīgā, gan arī ministrijā strādājot prasa, kad būs, kā var pieteikties. Un tad man bija tā, kā mums ir tur Rīgas atjaunošanas programma, tad mums tur ir tāda programma, tad ir tāda programma. Un tad kad bija šis projekts Reverter, kur arī, es pieņemu, daļa no jums ir iesaistīti, tad bija pieejama šī lapa Renovē LV. Un tad man palika vieglāk, ka var aiziet uz to Renovē LV, un tad tur var apskatīties, kas ir jādara, kā var pieteikties, kāda ir informācija, kur var uzzināt vairāk. Tā kā šis ir tas, kas mums it kā visiem ir zināms, bet ļoti daudzas reizes tā informācija ir visur izmētāta. Un būtu forši, ka tā vienas pieturas aģentūra ir tā, kas to satvaru izveido. Ja man jāatbild Eiropas komisijai, tad visticamākais tas variants būtu Altums, jo tas jau šobrīd notiek, ka Altumam ir šīs reģionālās arī iestādes, kuras darbojas ar klientiem, kurās var uzzināt visu informāciju, jo šajā izpratnē, energosnieguma direktīvas izpratnē, šai vienas pieturas aģentūrai jābūt arī saistītai ar iespēju sniegt finansējumu tieši. Un šeit, protams, ļoti labs piemērs arī tā pati Rīgas enerģētikas aģentūra, kur ir energoefektivitātes centrs, kurš arī sniedz gan konsultācijas, gan sagatavo tehnisko dokumentāciju, palīdz gan tehniski, gan atbalsta, gan aiziet uz kopsapulci un uzņemās tos riskus uz sevi, jo bieži vien mājas vecākie tie, kas tur ir diezgan karsti. Tā kā šie cilvēki atnāk un arī izsmeļ, tā teikt, to smago darbu palīdzu iznest. Bet LIA atšķirība un Altuma ir tā, ka arī uzreiz var sekot tas finansējums, un viņam ir tāds plašāks tas tvērums. Un šeit arī Sociālā klimata fondā ir
iespēja saņemt kādu atbalstu, lai šīs aģentūras izveidot un stiprinātu. Šobrīd arī par to ir vēl tāds ļoti daudz diskusijas un nav skaidrības, kā tas tiks darīts, bet es gribēju pateikt to, ka šis viens pieturas aģentūras princips strādā, viņš strādā neapšaubām, viņš ir, mums, teiksim, Rīgas līmenī šis parādīja milzīgu uzrāvienu, kā notiek šī sadarbība gan ar apsaimniekotāju, gan ar aģentūru, gan pašvaldību, kā tas var uzrunāt sabiedrību efektīvāk. Tā kā arī tas, ko jūs Vidzemes plānošanas reģionā darat un ka bija paredzēts, zinu, ka kādreiz gan tas energo gids un visi tie informatīvie materiāli, tas ir tiešām neatsveram, tas ļoti, ļoti palīdz un motivē cilvēkus. Un noslēdzot, varbūt arī tāds no kolēģu departamenta, bet man liekas, tas ir ļoti saistīts ar visu, ko mēs runājam, ir arī paralēli notiek nacionālās politikas izmaiņas un ir grozījumi, kas ir vesela virkne jau stājušies spēkā, kuriem pateicoties mēs jau efektīvāk tikām šajā programmā pie pieteikšanās gan certifikāti, gan lēmumu pieņemšana kopībās. Bet ir vēl viena fundamentāla lieta arī par to, kā tagad tātad no 26. gada 1. janvāra visi var kļūt par kopībām. Es noteikti iesaku paskatīties īpaši tiem, kas dzīvo mājās, kuras nav vēl pārņēmuši savas pārvaldīšanas tiesības. Tāda situācija daudzās pašvaldībās ir, bet ne tik lielā mērā kā Rīgā. Tas tā tomēr ir tāda Rīgas problēma, bet iespējams, ka vēl uz kādu attiecās, jo ikdienu jūs īstenībā varat pārvērtēt, kas ir jūsu pārvaldnieks, kas ir jūsu pilnvarotā persona, vai jūs viņiem uzticaties, vai jūsu apsaimniekotājs pilda kvalitatīvu darbu, sakot tam līdzi, un nebūt kūtriem, un ja nepatīk mainīt šo apsaimniekotāju, jo apsaimniekotājs ir tas, kurš arī tagad ne tikai var iesaistīties par bīstamības stāvokli, bet arī sekot līdz energoefektivitātei un arī tādā normālā situācijā, ja mēs redzam, ka ja to visu atstāj uz iedzīvotāju pleciem un tas nestrādā, tad apsaimniekotājs, gudrs apsaimniekotājs ar savu proaktīvu rīcību var arī atnākt pie iedzīvotājiem un teikt, re, kur ir man piedāvājums, tas maksās tik, ir variants A, tikai šo siltināšanu, ir B ar soliņu un piebraucamo ceļu, un vēl vis kaut kas, un dažādi veidi, kā uzrunāt šos iedzīvotājus, un nevienmēr tas racionālais arguments strādā. Reizēm var pateikt, ka to krāsu jūs izvēlēsieties paši, un šita varēs puķpodu nolikt. Kā kuram tas strādā? Tiešām tas ir tāds, kā tā ir ļoti tāda inženiera zinātniska tēma, bet tāpat laikā mēs bieži vien nonākam pie secinājuma, ka cilvēks bieži vien uzrunā tas emocionālais faktors. Tāpat arī kopības tagad varēs pieteikties, viņi būs atpazīstami kā leģitīma institūcija, viņi varēs arī pieteikties gan finansējumam, gan aizdevumam, gan uz bankām varēs iet, un bankām tomēr būs pretī saprotams, kas tad tā kopība ir. Tāpat par reālu nastu, kas vēl ir būtisks arī aspekts, kas noteikti atvieglos šos parādu saistību, to, ka parāds seko dzīvoklim, varbūt esat dzirdējuši, tad noteikti iesaku paskatīties visu to, kas ir šajā lielajā grozījuma dzīvokļu īpašuma likumā un arī ēku pārvaldīšanas likumā, kas ir tās izmaiņas, uz ko mēs tiecamies, ir tas, ka mēs pēc iespējas vairāk tiešām iespējojam šo ēkas apsaimniekotāju, kas ir pārvaldnieks, kas iesaistās, kas ir šīs ēkas tiešām tā persona, kurai var uzticēt un kas ne tikai par bīstamību rūpējas, lai novērstu, bet arī tādu ikdienas labu stāvokli un arī piesakās programmā energoefektivitātes uzlabošanai. Es ceru, ka pēc šī visa ir skaidrs, ka ir jāgatavo pieteikumi, jo gan jau nauda parādīsies, un ja būs nauda un nebūsiet gatavi, tad atkal varēsiet vainot sevi, ka jūs gaidat rindā. Es ceru, ka tā nebūs, ka jūs esat tie, kas ir tiešām ieinteresēti un aktīvi. Un jāsaka tā, ja es teicu tādus skaļus saukļus, kā energoefektivitāte neatmaksājas, energoefektivitāte ir labākais ieguldījums ar vislielāko ienesīgumu ilgtermiņā. Tā kā noteikti iesaku apsvērt savas ēkas stāvokļu uzlabošanos jau šodien un sākam ar tiem darbiem savā mājā. Paldies! Paldies! Selīna, liels paldies, informatīva prezentācija ar deksmi par to lēto naudu. Es ceru, ka nauda būs. Tad lētā nauda, cik ilgi būs māju energoefektivitātes uzlabošanai? Prognoze. Tātad šobrīd visa nauda ir rezervēta. Paldies liels aktīvajiem censoņiem, kas viņu ir rezervējuši. Mēs cenšamies strādāt pie tā, lai no esošās
programmu pārdales būtu nauda, bet viņi visticamāk jūs neko jaunu neuzzināsiet par nākamā gada sākumu šajā jautājumā. Tas ir viens. Otrs ir šis klimata fonds, kurā ir jau iezīmēta nauda, un nākamais ir atkarīgs no tā, cik lielā mērā Latvijas nacionālā politika parādīs to kā prioritāti daudzgadu budžetā. Un tas, ko mēs darām, savukārt ierēģi arī kā AIA un es, mēs rakstam, ka tās vajadzības ir un viņas ir nepieciešama tā naudiņa, bet šobrīd mēs nevaram neko garantēt. Skaidrs, ka tas atbalsts arvien kļūst mazāks, jo tāpēc man arī liekas svarīgi katru reizi atgādināt, ka tā nav mistiska Eiropas dāvana. Tā ir visu mūsu nauda, nodokļu maksātāju nauda, kas tiek izmantot publiskam mērķim. Un, svarīgi ir saprast, ka šī problēma nevar palikt vienkārši bez risinājuma, jo valstī mums ir, kā es teicu, tik 40,000 šīs ēkas, un mums viņas tas stāvoklis ir ļoti slikts. Jānoīsina. Jā, Jānosiltina. Uz pozitīvo. Jā, paldies tev, paldies.